Rēzeknieši jau ir pieraduši, ka pilsētā notiek dažādi būvniecības darbi un ielu remonti. Kohēzijas fonda atbalstītais ūdens apgādes un kanalizācijas tīklu rekonstrukcijām paplašināšana Rēzeknes pilsētā projekts notiek vienlaicīgi ar vairāku ielu rekonstrukciju. Projekta kopējās izmaksas ir 4,4 miljoni latu, no kuriem 85% sēdz Eiropas Savienība. Būtībā tas ir privāta māju rajons, tur, kur padomi laikā netika attīstīts šis ūdens apgādes pakalpojums, tātad mēs tagad būvēsim magistrālos vadus, lai privāta māju iedzīvotāji varētu pieslēgties. Ūdens apgādes un kanalizācijas sistēma pilsētā ir būvēta pirms 40 gadiem, tāpēc tā ir nepieciešama rekonstrukcija. Šo darbu veikšanai tiek izmantotas jaunākās tehnoloģijas. Tie ir jāatjauno. Tāpēc mēs arī izmantojam video inspekciju. Tiek cauruļodos ielaisti speciāli roboti ar video kameru, kas nofilmē, un mēs redzam cauruļodu stāvokli. Un pēc šī cauruļodu stāvokļa mēs arī izvēlamies to metodi tīkla atjaunošanai. Projekta īstenošanas rezultātā 95% pilsētas iedzīvotāju tiks nodrošināti ar ūdens apgādes un notekūdeņu savākšanas pakalpojumu. Tādējādi izpildot Eiropas Savienības prasības. Jau šobrīd daudziem rēzekniešiem ir iespēja pieslēgties pilsētas centrālajam ūdens vadam. Rēzeknes ūdens uzdevums ir uzbūvēt magistrāles, tātad ūdens un kanalizācijas tīklu magistrāles, un pievadus līdz sarkanajām līnijām, līdz būtībā līdz privātu māju zemes robežām pievadus. Un tātad iedzīvotājs, jeb arī īpašnieks, noformējot attiecīgi dokumentus, atļaujas varēs turpināt pa savu privātu īpašumu uzbūvēt šos pieslēgumus. Diezgan liela daļa, kā es jau teicu, tiks nodrošināta ar ūdeni un kanalizāciju. Tas ir svarīgi ne tikai, lai patiešām cilvēki neslimotu, bet arī tāpēc, ka mēs apgādāsim visu patērētājus ar kvalitatīvu ūdeni un tāpat arī visi tie ūdeni, kas būs pēc ūdens izmantošana, viņi kvalitatīvi tiks attīrīti. Rēzeknes ūdens valdes loceklis Gunārs Spridzenko stāsta, ka lielākais iegūms no šī projekta ir tas, ka tā lielāko daļu finansē Eiropas Savienība, un viņš sola, ka veiktie rekonstrukcijas darbi tarifus neietekmēs.